Vienīgais valdības risinājums ir vairāk sodīt. Pēdējā laikā ir notikuši traģiski ceļu satiksmes negadījumi, kuros bojā gājuši ir vairāk cilvēki. Bet tā vietā, lai risinātu bēdīgo ceļu stāvokli Latvijas teritorijā un lai apsvērtu finansiālus ieguldījumus Eiropas līmeņa valsts nozīmes galveno ceļa veidošanā ar divām joslām, satiksmes ministrija kā svarīgāko risinājumu redz sodu palielināšanu trīskārtīgi. Trīskārtīgi palielināt vidējā braukšanas ātrumu, radaru skaitu un turklāt vēl papildus tiem sodiem, kas jau ir palielināti, vēl palielināt sodus. Ja runājam par kaimiņu valsts pieredzi, tad Igaunija tuvākajos gados neplāno ieviest vidējā ātruma radarus. Viens no iemesliem šajos posmos veidosies autokolonas. Bet pēc posma beigām, kur beidzās vidējā ātruma kontrola, pēc posma beigām daudz veiks bīstamas apzīšanas manevrus. Tāpat pašreizējie fotoradari nav tehniski vai uzstādīšanas ziņā piemēroti šādai sistēmai Latvijā. Valsts policijas reaģēšanas pārvaldes priekšnieks Juris Jančevskis norādījis ir, ka daudzi pārsniedz ātrumu par 20 līdz 40 km stundā, kas policijas ieskatā ir nozīmīgs pārkāpums. Taču pagājušā gada nogalē progresīvo satiksmes ministrs Kaspars Briškens pat gribēja atņemt tiesības tiem, kas pārsniedz ātrumu par 30 km stundā. Savukārt šī gada maijā Briškens piedāvāja ieviest naudas sodus par ātrumu pārkāpumu līdz 10 km stundā. Tātad, tas jau bija otrais mēģinājums Saeimā gada laikā, ko Saeima neatbalstīja. Arī es personīgi balsoju pret. Un vēl maija beigās stājās spēkā bargāk sodu par lieliem ātruma pārkāpumiem. Pagājušā gada 10 mēnešos policija bija uzlikusi sodus un šim pievērsīsim uzmanību ar radariem. Tātad, ar radariem gan arī 16 miljonu eiro apmērā. Ja ir vēlme 3 reizes vairāk palielināt radaru skaitu, tas nozīmē, ir vēlme 3 reizes vairāk arī iekasēt līdzekļus no šoferiem. Satiksmes drošības eksperts Pauls Timrots norāda, ka sodi tiek celti nepārtraukti, bet drošību uz ceļu tā neuzlabo. Tādēļ ir jāmeklē citi risinājumi. ASV ir veikts pētījums, un tas norāda, ka visbiežākais ceļu satiksmes negadījumu cēlonis ir braukšana ar vecām mašīnām un sliktie ceļi, un Latvija ar sliktiem ceļiem var īpaši izcelties. Turklāt ir atklāta saistība starp ekonomisko situāciju reģionā un avārijas skaitu. Tātad jo nabadzīgāk valsts vai nabadzīgāks reģions, jo vairāk ir avārijas. Tātad tieši ekonomiskā situācija. Bet tikmēr satiksmes nozare izšķērdē līdzekļus nenormālos apmēros. Pirms pāris mēnešiem Air Baltica tika ieguldīta 340 miljonu eiro, lai sektu zaudējumus, kamēr tās vadītājs Martins Gaus pelna apmēram 1 miljonu gadā. Tāpat arī Rail Baltica, jāsaka bēdīgi slavenais, šajā projektā Latvijas izmaksas ir gandrīz 10 miljardi eiro. Es pat nezinu, vai ir pilnā mērā var iedomāties, ko nozīmē 10 miljardi, no kuriem aptuveni 1 miljardu plāno iztērēt divu staciju izbūvē. Tikai divās stacijās. Ja? Tā vietā, lai risinātu problēmu pēc būtības, valdība turpina sodīšanas kultūru. Ko tu par to domā? Raksti komentāros.